esmu Laura Vītola, būvniecības inženieru zinātņu fakultātes doktorante programmā Būvniecība. Pa šiem gadiem es esmu strādājis ar ļoti dažādām tēmām, bet pārsvarā tās visas ir saistītas ar būvmateriālu izstrādi izpēti, ar dažādu atkritumu, ražošanas blakus produktu, pārpalikumu, izmantošanu būvmateriālu ražošanā. Ar mērķi, ka mēs varam samazināt šos ten ierobežotos resursus, kā pieņemsim, mums ir māli, vai tajā pašā cementa ražošanā mēs izmantojam materiālus, kuri mums ir ierobežoto daudzumā. Un ja mēs runājam par cementu, tad nu, cements mums ir viens no tādiem ļoti izplatītiem materiāliem, bet tā ražošanā mēs saražojam ļoti daudz CO2. Un zinātnieki globāli cenšas tomēr aizstāt tos ar alternatīviem materiāliem. Un tad ir šis ten risinājums, ka mēs varam veidot būvmateriālus, izmantojot daļēji vai pilnībā dažādas atkritumus, ražošanas blakus produktus, pārstrādes atlikumus. Un tie ir bijuši visdažādākie. Arī šobrīd gan es, gan mani kolēģi, mēs darbojamies dažādos virzienos un attīstām šos ten ilgspējīgos būvmateriālus, lai nākamām paaudzēm šie resursi vēl būtu ko izmantot un lai viņiem būtu zināšanas, kā izmantot šos ten visus it kā nevajadzīgos materiālus un tie iegūtu vērtību. Ļoti daudz apkārt dažādās nozirēs var redzēt to, ka cilvēki nu, tikai domā īstermiņā. Šodien mums ir labi, šodien mēs paņemam, mums ir viegli paņemt materiālu no dabas, izmantot, ražot un visu. Mēs nedomājam, kas notiks rīt, parīt vai pēc gadiem, kad mūsu vairs nebūs. Un, manuprāt, tas ir tāds tā izaicinājums no vienas puses, kad nu, tāds, nu, jā, tas tāds izaicinājums, ka mēs varam domāt un risināt šo problēmu un ka tie mūsu pēcnācēji varēs aizvien vēl izmantot resursus un šīs tehnoloģijas, ko mēs šobrīd veidojam, informāciju, ko mēs redzam laboratorijās. Es esmu darbojusies daudz dažādos projektos mūsu fakultātē. Pārsvarā šie projekti ir saistīti ar inovatīvu būvmateriālu izstrādi, ar tādu būvmateriālu izstrādi, kuriem ir zemāka ietekme uz vidi. Būvmateriālu, kuru ražošanā mēs izmantojam šos atkritumus, tie ir bijuši dažādi betoni ar pucelāna piedevām, ar uzlabotām īpašībām. Tie ir bijuši sārma aktivizēti materiāli, kur mēs arī izmantojam industriālos blakus produktus. Šobrīd mēs ļoti aktīvi strādājam pie biokompozītiem, kas ir nu, alternatīva kaņepju betonam, kas mums Latvijā ir viens no tradicionālākajiem būvmateriāliem. Mūsu gadījumā mēs pievienojam alternatīvas saistvielas, nevis izmantojam kaļķi, bet kādas citas, kuras arī vai nu tās ir uzlabotas ar tām piemīt uzlabotas īpašības, tās ir mehāniski izturīgākas. Visas manas vadītājas ir sievietes, un pārsvarā visur, kur es esmu strādājis, es redzu to, ka sievietes ir zinātnē, ka viņām ir spēcīgas pozīcijas, viņas ir vadītājas, viņas ir ļoti veiksmīgas, un jā, bet man ir paveicies, ka man ir superīga komanda, ar kuru mēs vienmēr varam rast risinājumus dažādās situācijās, un es domāju, ka kopā mēs arī varēsim turpināt strādāt un attīstīt zinātni gan mūsu katedrā, institūtā, kā arī fakultātē.